Pāvila 2. vēstule Timotejam 1. nodaļa. Pāvils, Kristus Jēzus apustulis pēc Dieva gribas ar dzīvības apsolījumu Kristu Jēzu Timotejam, savam mīļam dēlam, žēlastība, apžēlošana, miers no Dieva Tēva un Kristus Jēzus, mūsu Kunga. Pateikdamies Dievam, kam es kalpoju kā mani tēvi ar skaidru sirdsapziņu, es nemitīgi pieminu tevi savās lūgšanās nakti un dienu. Es ilgojos redzēt tevi, atcerēdamies tavas asaras, lai es taptu pilns prieka, un pieminu tavu neliekuļoto ticību, kas papriekš mīta tavā vecāmātē Loidā un tavā mātē Eunikā, bet es esmu pārliecināts, mīt arī tevī. Aiz šā iemesla es atgādinu tev atdzīvināt Dieva žēlastības dāvanu, kas dota tev ar manu roku uzlikšanu. Jo Dievs nav mums devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savaldības garu. Tad nu nekaunies liecināt par mūsu Kungu, nec kaunies manis, viņa gūstnieka, bet uzņemies Dieva spēkā ciešanas līdz ar mani evaņģēlija labā, jo Dievs ir izglābis mūs un aicinājis ar svētu aicinājumu, ne pēc mūsu darbiem, bet pēc sava nodoma un žēlastības, kas mums dota Kristu Jēzu pirms mūžīgiem laikiem, bet tagad ir redzama tapusi, mūsu pestītājam Kristum Jēzum parādoties, kas ir iznīcinājis nāves varu un cēlis gaismā dzīvību un neiznīcību ar evaņģēliju. Tālab es esmu iecelts par vēstnesi, apustuli un mācītāju. Tālab es arī ciešu visu šo, bet es nekaunos, jo es zinu, kam es esmu paļāvies, un esmu pārliecināts, ka viņš ir spēcīgs pasargāt man uzticēto mantu līdz viņai dienai. Turi to par veselīgu mācību paraugu, ko esi dzirdējis no manis ticībā un mīlestībā, kas Kristu Jēzu, glabā skaisto uzticēto mantu ar svētā gara palīdzību, kas mīt mūsos. Tu zini to, ka ir novērsušies no manis visi, kas dzīvo Āzijā, viņu starpā Figels un Hermogens. Lai tas kungs parāda žēlastību Onesifora namam, jo viņš daudzkārt atspirdzināja mani un nekaunējās manu važu, bet nonācis Romā, rūpīgi meklēja mani un atrada. Lai tas kungs dod viņam atrast apžēlošanu pie tā kunga viņā dienā. Un cik daudz viņš Efezā kalpojas, to tu pats zini labāk. Pāvila 2. vēstule Timotejam 2. nodaļa. Tad nu tu, mans bērns, topi spēcīgs žēlastībā, kas Kristu Jēzu, un, ko tu esi dzirdējis no manis, daudziem lieciniekiem klāt esot, to cel priekšā uzticīgiem cilvēkiem, kas būs noderīgi mācīt atkal citus. Ciet līdz ar citiem ļaunumu, būdams labs Kristus Jēzus kareivis. Neviens, atrasdamies karapulkā, nepinas ar dzīves darīšanām, lai viņš varētu patikt karakungam. Un, jebšu kāds cīnās, viņš dabū vainagu tikai tad, kad viņš ir cīnījies pareizi. Zemkopim, kas nodevies lauka darbam, pirmajam jāsaņem augļi. Iegaumē, ko es tev saku. Gan jau dos tev tas kungs saprašanu visās lietās. Turi prātā Jēzu Kristu, kas uzmodināts no miroņiem, no Dāvida cilts, pēc mana evaņģēlija. Par to es ciešu pat saites kā ļaundaris, bet Dieva vārds nav saistīts. Tāpēc es visu panesu izredzēto dēļ, lai arī viņiem būtu daļa pie pestīšanas, kas dota Kristu Jēzu un pie mūžīgas godības. Patiess ir šis vārds, ja mēs esam līdzi miruši, tad mēs arī līdzi dzīvosim, ja mēs pastāvam ciešanās, tad mēs arī līdzi valdīsim, ja mēs aizlieksim, tad arī viņš aizliegs mūs, ja mēs esam neusticīgi, viņš paliek uzticīgs, jo viņš nevar sevi pašu aizliegt. To visu atgādini, apliecinādams Dieva priekšā, lai viņi nekarotu vārdiem, tas nekam neder, tas samaitā klausītājus. Centies būt Dieva acīs krietns darbinieks, kam nav ko kaunēties un kas pareizi māca patiesības vārdu. Bet no nesvētām un tukšām runām izvairies, jo viņi arvien dziļāk iestiks bezdievībā, un viņu mācība kā sērga izplatās, tādi ir Himenais un Filēts, kas ir noklīduši no patiesības, sacīdami, ka augšām celšanās esot jau notikusi, un sagroza dažiem ticību. Taču stiprais Dieva pamats pastāv ar šādu zīmogu, tas kungs pazīst savējos un, lai atturs no netaisnības ik viens, kas daudzina tā kunga vārdu. Lielā namā ir ne tik vien zelta un sudraba trauki, bet arī koku un māla, un citi godam, bet citi negodam. Ja nu kāds nošķīstās no tādām lietām, tad viņš būs trauks godam, svēts, derīgs tam kungam, sataisīts ik katram labam darbam. Bēdz no jaunekļa iekārībām un dzenies pēc taisnības, ticības, mīlestības, miera ar tiem, kas piesauc to kungu ar skaidru sirdi.
Bet aplamās un nemākulīgās prātošanas noraidi, zinot, ka tās rada karus, bet mūsu kunga kalpam nepienākas ķildoties, bet būt laipnam pret visiem, izveicīgam mācīšanā un panest ļaunumu, tādam, kas ar lēnprātību pamāca pretiniekus, varbūt Dievs kādreiz dotu viņiem atgriezties pie patiesības atziņas, un viņi atkal atgūtu skaidru prātu, atraisīdamies no velna valga, ar ko tie sagūstīti, lai darītu viņa gribu. Pāvila 2. vēstule Timotejam 3. nodaļa. Bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki būs patmīlīgi, mantaskārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi vecākiem, nepateicīgi, neganti, cietsirdīgi, nesamierināmi, apmelotāji, nesavaldīgi, nesavaldāmi, labā nīdēji, nodevēji, pārsteidzīgi, uzpūtīgi, mīlēdami vairāk baudas nekā Dievu, izrādīdami ārēju svētbijību, bet tās spēku noliegdami, un no tādiem izvairies. Jo tādi ir tie, kas iespiežas namos un gūsta sievas, kas apkrauti grēkiem un ko dažādas kārības vada, kas vienmēr mācās un nekad nevar nonākt pie patiesības atziņas. Bet tāpat kā Janne un Jambre uzstājās pret Mūzu, tā arī šie uzstājas pret patiesību, ļaudis, kas pavisam samaitāti savā prātā un nav pastāvējuši ticībā. Bet viņi netiks tālāk uz priekšu, jo viņu neprāts būs visiem skaidri redzams, kā tas arī ar pirmajiem notika. Bet tu esi sekojis manai mācībai, manam dzīvesveidam, manam nodomam, manai ticībai, manai pacietībai, manai mīlestībai, manai izturībai, manām vajāšanām, manām ciešanām, kas man gadījās Antiohijā, Ikonijā, Listrā. Šīs vajāšanas es esmu panesis, un no visām tas kungs ir mani izrāvis. Bet visi, kas grib svētbijīgi dzīvot Kristu Jēzu, arī tiks vajāti. Taču ļauni cilvēki un krāpnieki iestiks arvien lielākā ļaunumā maldinādami un maldīdamies. Bet tu paliec mācībā, ko esi mācījies un par ko esi pārliecinājies, jo tu zini, kas tev to ir mācījuši, un ka tu no mazām dienām zini svētos rakstus, kas spēj padarīt tevi gudru pestīšanai caur ticību Kristu Jēzū. Visi šie raksti ir Dieva iedvesti un ir noderīgi mācībai, vainas pierādīšanai, labošanai, audzināšanai taisnībā, lai Dieva cilvēks būtu pilnīgs, sagatavots katram labam darbam. Otrā Timotejam 4. nodaļa. Tad es piekodinu Dieva un Kristus Jēzus priekšā, kas tiesās dzīvus un mirušus, viņa parādīšanos un viņa valstību minēdams, pasludini Dievu vārdus, uzstājies laikā, nelaikā, norāji brīdini, paskubini ar visu pacietību un mācību. Jo nāks laiks, kad viņi nepanesīs veselīgo mācību, bet uzkraus sev mācītājus pēc pašu iegribām, kā no ausis niez, un novērsīs ausis no patiesības, bet piegriezīsies pasakām. Bet tu paliec skaidrā prātā visās lietās, paciet ļaunumu, dari evaņģēlista darbu, izpildi savu kalpošanu līdz galam. Jo es jau topu par ziedojumu, un manas atraisīšanas laiks ir pienācis. Labo cīņu es esmu izcīnījis, skrējienu esmu pabeidzis, ticību esmu turējis. Atliek man tikai saņemt taisnības vainagu, ko mans kungs, taisnais tiesnesis, dos man viņā dienā, un ne tik vien man, bet arī visiem, kas ir iemīlējuši viņa parādīšanos. Steidzies šurp pie manis ātri, jo Dēma ir atstājis mani, mīlēdams tagadējo pasauli, un ir devies uz Tesaloniku, Krescens uz Galatiju, Tic uz Dalmatiju. Lūka ir vienīgais pie manis. Marku ņem un atved sev līdzi, jo viņš ir man ļoti noderīgs kalpošanai. Tihiku es nosūtīju uz Efezu. Mēteli, ko esmu atstājis Trodā pie Karpa, atved šurp arī grāmatas pirmām kārtām pergamentus. Kalējs Aleksandrs ir man nodarījis daudz ļauna, mūsu kungs atmaksās viņam pēc viņa darbiem. No viņa arī tu sargies, jo viņš ir ļoti lielā mērā pretojies mūsu vārdiem. Man pirmo reizi aizstāvoties, neviens nebija klāt, bet visi bija mani atstājuši. To, lai viņiem nepielīdzina. Bet tas kungs stāvēja man klāt un deva man spēku, lai caur mani sludināšana būtu pilnīga un visi pagāni dzirdētu to, un es esmu izrauts no lauvas rīkles. Izraus mani tas kungs no katra ļauna darba un izglābs savā debesu valstībā, viņam lai ir gods mūžu mūžos. Āmen. Sveicini Prisku un Akvilu un Onesifora namu. Erasts palika Korintā, bet Trofimu es atstāju neveselu Milētā. Steidzies atnāk pirms ziemas. Sveicina tevi Ebuls un Pudens un Linds un Klaudija, arī visi brāļi. Kungs Jēzus lai ir ar tavu garu.
Žēlastība lai ir ar jums!